Nevis kā vieglāk, bet kā labāk. Viņš vienmēr teica, ja es nevaru iedot labāko, tad es labāku to ēdienu vispār nedodu. Viennozīmīgi viņš bija mans mentors. Jā, viņš man izveidoja tāds, kāds es šobrīd esmu. Viss, ko viņš darīja, bija perfekti. Tā nebija tikai maltīte. Tas nav tikai ēdiens. Tas ir harizms, tas ir ēdiens, tā ir kvalitāte. Tas bija Mārtiņš Rītiņš. Par pavāru mākslas maestro un spožo personību viņa mācekļa acīm. Mārtiņš Rītiņš 90. Gadu sākumā ieradās Latvijā kā svaiga vētra. Kas notiekās, kad es viņu šeit ar šiem nažiem te klapē, viņu samīkstinu pa gaļu. Un gatavs. Laikā, kad Rīgā pasniedza karbonādi ar majonēzes restīti, viņš sagrieza kājām gaisā visus kulinārijas pamatus. Un viņš atbrauc uz Latviju te gatavot, caterot, nu kā to Latvijas saka, gatavot 2 mēnešu garumā vienai Hollywoods filmai. Red Hot tāda filma saucās. Un viņš atbrauc un, nu, brokas pusdienas vakariņas 200 cilvēkam diezgan smags pasākums. Un vēl atbraucot šeit, kad nu, vēl sadarboties ar nu, vajadzēja tos rietumu ēdienas ieviest no tālāk. Un tad viņš man izsauca, viņš prasīja, vai es gribēju braukt. Es teicu, jā, es atbraukšu uz Latviju strādāt, man vēl maksāja vairāk nekā es Kanādā, vai ne, es varēju būt savā tēvzemē. Un tad mēs strādājam kopā tos 2-3 mēnešus un gatavojam riktīs forši ēdienas 200 cilvēkiem. Atvēra restorānu un parādīja ne tikai tā laika naudīgajiem kā smalki ēst, bet arī lika saviem darbiniekiem vienmēr tiekties pēc labākā. Te ik viens spožais Latvijas pavārs vai miesmīlis ir strādājis Rītiņa virtuvē. Krusmāte bija dzirdējusi, ka tajā laikā viņš meklē praktikantus. Un mēs uzrakstījām vēstuli, un tajā laikā jau ļoti reti, kad brauc uz Rīgu, brauc varbūt 2-3 reizes gadā. Tas nav tā kā tagad katru nedēļu jaunā pilsētā jaunieši atpūšās. Un jā, es aizbraucu pie viņas, kā tagad atceros to satikšanos, kā viņš stāv koridora galā, viņš saka, nu tad nāc šurp, es tur pieeju, un viņš prasa, vai tev ļoti patīk tā profesija, un es saku, nenormāli patīk, man ir talants, un 17 gados no tāta, protams, neko nesaprot, un nu, pats pa sevi. Un es to mēnesi nostrādāju, un tad viņš man piedāvāja palikt vasarā pastrādāt uz grila pa palīgu Kristapam Zariņam, un tā tas sākās, un tā pagāja 9 gadi. Viņš jau tevi ieliek tādā tā kā sistēmā, pieliek klāt pie kaut kāda cilvēka, un tad tu esi, es biju kā palīgs konkrētam pavāram. No rīta tu tīrīju vasarā grīlu, tāpēc, ka tā bija vasara pēc prakses, un uznest kaut kādus traukus, sasprauzt dārzeņus, samizot kaut ko. Tu jau mērķis tajā laikā, ka tev ir 18-19 gadu neko tādu, tu negatavo. Un ar laiku tikai tu sadedzini vienus sīpolus, sadedzini otrus sīpolus, trešos. Un ar laiku tikai tu tā pamazām audzi. Jā. Bet pirmie tādi nopietnie darbi, es domāju, bija ap kaut kādiem pēc 3-4 gadiem. Jā. Pēc pirmā kursa piedāvāja iet praksēs. Un es atceros, jā, ka piedāvāja arī Vincentu. Un no mūsu kursa tā kā lielākā daļa negāja. Tur bija tāda reputācija Vincentam, kad nu, tur tā kā tādi bargi apstākļi un daudz jāstrādā. Bet man un, manuprāt, vēl pāris čaļiem, tā kā tas bija fain, un tā nu mēs nokļuvām tur. Nu, pienākumi bija, kā jau jebkuram, man liekas, praktikantam, kas strādā zālē šajā gadījumā, nu, principā pulēt piederumus, klāt galdus, palīdzēt iznest novākt. Nu, principā visi palīgdarbi, ne tikai servisa laikā zālē, bet arī nu, zāles sagatavošanas un visādas tādas lietas. Nu, priekš manim tas bija ļoti interesanti, man patika mācīties, tas bija man tāds nu, izaicinājums. Un nekas tāds iepriekš loģiski nebija redzēts nu, tādā līmenī ar tādu ēdienu tajos gados. Jā, un man tas bija tiešām nu, tāds liels apbrīns vērts. Mēs kopā nostrādājām teju 18 gadus. Tā kā savā ziņā, nu, viņš man arī bija, teiksim tā, visus tos gadus ne tikai priekšnieks un draugs padomdevējs, bet savā ziņā arī tā kā tēvu vietā.
Mārtiņu! Vispopulārākam aktierim Vincent vispopulārākais salā. Mārtiņ, tā ir kaut kāds. Virtuvē nav jābūt ne lielai, ne smalkai, nav vajadzīgi nekādu tehnikas brīnumi, ne šķidrais slāpeklis, ne molekulārā gastronomija, tikai prasmes, sirds un dvēsele. Viņam nederēja, ja kaut kas nebija tā vai neatbild viņa kvalitātes standartiem. Ir bijuši vairākas situācijas, kad mēs sēžam, mums ir sapulcis kaut kāds liels bankets, ja, kur pasūtītājs tā kā grib ļoti augsts standarts vai grib banketa laikā izdarīt kaut ko tādu, kas mums visiem šķiet. Nu nē, Mārtiņ, nu to jau mēs nevaram. Tad viņš pa to sadusmojās, kā saka, visiem sadopa ausīm. Un, protams, ka viņš ir tas, kurš to izdomā, un protams, ka to visu beigās dabū gatavu. Jā, nu, tas nu, pierādās to, ka atliek būt vienam tai visā barā jā, ar tādu savādāku domāšanu, ka visu var, tikai jāgrib, kā nevar. Jā, tad, un rezultātā, protams, jā, tu vari sniegt augsto kvalitāti un tu vari jebko sasniegt. Tikai tas jautājums ir kādā veidā, cik tas ir sarežģīti. Skaidrs, ka tas ir sarežģīti, jā. Bet viņa ceļš vienmēr bija sarežģītākais. Arī viņam bija tāds teiciens vienmēr arī sapulcēs. Nu, viņš saka, nekā vienkāršāk. Jā. Nevajag domāt man šeit kā vienkāršāk. Es jums neprasu kā vienkāršāk. Jā. Mēs gribam to labāko. Tikpat izcila kā Rītiņa pavārmāksla, bija viņa humora izjūta. Viņam bija ļoti laba humora izjūta. Viņam bija labs melnais humors. Viņš mācēja likt padenes. Tu nes apelsīnu kastu, viņš tev paliek padeni un tu nokrīti vai apelsīnu aizripo. Viņš saka, kas tur nemāk staigāt. Tur tik daudz tās lietas, kas tev 9 gadu laikā ir palikušas tavā sistēmā. Kā viens no smieklīgiem, kad viņš vienmēr neļāva kājas jūkt pa zemi. Viņš teica, kas ir kaut kāds slimnīca, 18 gadi jūs nevarat kājas normāli pacelt, un kad mēs ar čībām šļūkājam. Un visas tās mazās detaļas, viņas tev tenī vecumā bija tik... Un viņam vienmēr tie teicieni, kā naglē uz galvas. Te ir bijuši prinči, te ir bijuši slavenības. Mansurat Kabeljē. Jā, viena no manām mīļākām draudzenēm. Es viņu 5 reizes baroju. Tāpēc viņa dziedā kā lakstīgāla. Viņš arī nekautrējās pajokot ar pašām teiksim, tā ietekmīgākām jā, un augstāk stāvošām politiskām personībām pasaulē. Jā. Viņš tur pajokoja ar George Bushu, pajokoja ar apvienotās karalistes karalieni. Jā. Viņam nu, joks vienmēr bijis vietā jā, un vienmēr tas joks ir bijis tāds, nu, pirmkārt gaumīgs un ar tādu nu, taktiskumu sajūtu. Viņš nekad nav bijis pārāk daudz, jā, bet vienmēr vietā. Pēc būtības tā bija viņa ikdiena, būt kopā ar pasaules zvaigznēm, vienalga, vai tie ir politiķi, mūziķi, mākslinieki. Viņš ļoti labi jutās, jā, un to arī pierādīja viņa klātbūtnē restorāna ikdienas servisā. Viņš vienmēr rāvās ārā no virtuves, jā. Gāja pie cilvēkiem, runājās, jokojās, un to viņa harizma, es domāju, ka jebkurš viesis varēja sajust arī. Tas bija arī viens no galvenajiem iemesliem, kad cilvēki nāca, sevišķi vietējie, ja, kas gribēja tiešām satikt viņu zālē. Rītiņš savu teicienu, kas var būt labāks par šo, Allašu pārbaudīja dzīvē, meklējot labākos un svaigākos produktus. Viņš lika arī lauku cilvēkam novērtēt to, ko viņš izaudzē, un pārējiem viņa izaudzēto. Tieši viņš sāk rīkot tagad tik populāros zemnieku tirdziņus. Es atceros, kur Anniņa viņam vedā to pāraugušo romiešu kāpostu, un viņš, ai, nē, bet Mārtiņ, es gribēju tik lielu izaudzēt, lai tev prieks. Saprot, un tās visas lietas viņš iemācīja, kad tas mazais spinātiņš, mazais baklažāniņš, viņam bija kontakts ar jebkuru zemnieku, viņš pazināja jebkuru, kas atved vienalga zaļumus, tomātus, gurķus, zemenes, viņš zināja katru. Jā. Tā kā viņš bija tiešām kas nu, kā šefpavārs, kurš izpētīja visu. Viņš daudz ceļoja, ko, manuprāt, joprojām varbūt daudzi Latvijas pavāri nedara tik daudz kā viņš. Ja? Ok, tagad bija pandēmija, viss saprotams, bet viņš ceļoja ļoti bieži.
Nu, viņš ceļoja, neskatoties uz to, ka viņš priekš saviem gadiem bija sakrājis ļoti lielu pieredzi, ceļojot jau pirms tam, pirms viņš atgriezās Latvijā. Mārtiņa ceļš, kas man liekas ir baigi svarīgi, ir šitas tā slow food tā kustība, kas ir īstenībā par to, kas mums aug tā apkārt, kas ir bio un šīs lietas notiek ļoti labā līmenī Latvijā un aug, un tas viss paliek labāk un labāks un labāks. Un mums, pavāriem, kulināriem, restorāna īpašniekiem būs vieglāk gatavot labas lietas, jo izejviela ir pats svarīgākais. Un ja ir laba izejviela, un mūsu Latvijā tagad ir kolosāls izejvielas, paldies jums visiem zemniekiem un kas dod šīs labās lietas. Rītiņš ar savu ierašanos līdz pamatiem sakustināja Latvijas gastronomiju un svētīja dzīvi kā svētkus. Tātad šie salāti, ko es tagad rādīšu, ir lopu barība. Rītiņš rādīs lopu barību trušiem? Nē. Es jums rādīšu vitamīnas bumbu. Zinu, tā kā mēs ēdam salāti šodien lielās lapās, lielas lapas un tur papriks un gurts kaut kādā lielā. Tajā laikā es atceros, mēs tādas dzēdienas gatavām, cilvēki saka, šitādas dzēdienas tikai lopiem dodam, jo tajā laikā bija tāda, sauc, rosolu grieziena, vai ne, visu kubuciņos tikai un tā tālāk, ieviesa roku plēšana un tā tālāk. Un mums kādreiz runāja, viņš teica, nu, mums ir iespēja kaut ko pamainīt šeit, nu, kaut ko padarīt, lai tā virtuva aug, jo bija stagnācija padomu laikos, kur Latvijas virtuva kaut kādīgi, tāda bremze bija, tā kā ar visām dizaina lietām un daudzām mākslas un skaistām lietām un restorāna vide. Un mēs runājam par to, ka mums ir iespēja piedalīties šajā kustībā vai mainīt un domāšanu un jaunas garšas ieviest un darīt un tā tālāk. Mārtiņš uzplauka Latvijā. Latvija. Viņš šeit 41, 2, 3, 4 gados uzplauka. Viņš sekoja savam sapnim. Gatavs? Jā. Nav nekā. Tur ir. Paldies. Nu, pēc būtības es gribētu teikt, ka viņš ir modernās Latvijas, teiksim tā, pavāru vai gastronomijas pavāru mākslas tāds pamatlicējs. Jā. Tur var, protams, daudz diskutēt, jā, kad viņš atgriezās arī tādā pareizā mirklī, jā, jo tie bija uzreiz pēc neatkarības, jā, mūsu atgūšanas un tāda, teiksim tā, gastronomija, ēdienu gatavošanu, iešanu uz restorānu, kultūru, tāda principā, manuprāt, labi. Kaut kas jau bija arī padomu laikos, jā, bija tur lielās viesnīcas, kaut kādi lielie restorāni. Bet tādā veidā, Austruma Eiropas domāšanas veidā, ja, kā viņš to atvedu ar kādām vēsmām. Principā, jebkurš klasiskais ēdiens bija mums jauns. Ja, tur Cezara salāti, ja, sushi. Vincents bija pirmais, kas to sāka gatavot. Pavāra profesijā, tāpēc kā viesmīļa profesijā, ir viesmīlis. Tev jāmāk tie cilvēki mīlēt. Un ja tev liekas, ka tu viņus tā kā apkalpo un tas ir pazemojuši, tad tu nevar to darbu darīt. Tev tas jāsagādā prieks, tas, ka tu var atnest, padot, pielikt, sakārtot, tu ieraugi, ko viņš jau grib, viņš meklē, kur nolika košeni. Un tās visas mazās nienas gada no gada, to sauc vienā vārdā pa viesmīlību. Un pavāra profesijā ļoti svarīgi tas ir. Dzērienu kultūra, apkalpošanas kultūra, banketu kultūra, savēsīgu pasākumu kultūra, prezidentu, slavenību pieņemšanas, visi tie lielie pasākumi, tas ir viss viņa tāds tā kā, tas ir viņa kanons, tas ir, to nekad neizdzēsīs un tas nekur nepazudīs. Tas mums ir saknē Latvijā un es domāju, ka dēļ viņam mums ir tā kvalitāte apkalpošanas un tas līmenis ir ļoti, ļoti augsts. Diezgan ilgu laiku tāda personība ar tādu harizmu un ar, teiksim, tādu autoritāti tomēr tev tā kā nosaka, kas ir pareizi. Un ļoti daudz ir ieklausījās. Viss, ko viņš darīja, bija absolūti perfekti. To, ko viņš ir izveidojis, mums vajadzētu turēt dienu no dienas, pa bišiņam turēt tās vērtības, jo viņas bija tomēr tādas nebalstītas uz biznesu. Tas tomēr ir tāds
pilnīgi cits līmenis. Es domāju, ka pilnīgi cita domāšana, pilnīgi cita pasaule. Un, kā es teicu, ne kā viņš teica, nevis kā vieglāk, bet kā labāk.